Ir 11 no rīta un lauks jau pilns. Vieni meklē ziedus apsveikumiem, citi noskata, ko savam dārzam. Vēl citi atbraukuši pamielot acis. Bet saimniekam prāts nemierīgs augsto nakšu dēļ. No paša rīta nav nācis pat aplūkot ziedus. Es saprotu, ka tur man būs bail skatīties vienkārši. Un kā jau kāda stunda bija pagājusi, atnāca pastījos. Nu, protams, ziedgalviņas bija lejā pie zemes. Nu, kaut kas ir nosalas noteiktas, bet atdzīvosies. Nav tik tā, ka, bet ja vēl viena nakti šāda būs, nu, tad būs biedrīgāk. Jānis saka, augi centīsies izturēt, jo tie spēja pielāgoties laika apstākļiem. Līdz mīnus 6 grādiem tiem nekas nekaitē. Bet ja nav sals, šitās naktīs ir sals, nevis salna, bet sals. Viņš jau no vakara saldē, jau mīnusā, un visu naktī mīnusā. Ja no rītā viena stundu tas augstums uznāk, tas neko netraucē augam. Bet šitais ir kritiski, pat 3 grādi jau viņi var to augu pavisam nobeigt. Viņi neaizvarās cietni to kausiņu pieliek pie zemes tādā veidā, lai neapsaldētu, teiksim, lai varētu sēklas ieriest. Un tad viņš tad piekļāvis zemē, bet tagad viņš nedara to, jo zeme ir ļoti augsta. Ja viņi būtu uzsilusi dienā stipri labi, tad viņi piekļautos tādā veidā un izdzīvotu. Narcis ir jūtīgāks uz šo lietu. Zeltenās ļoti izturīgs, viņš nekad šitā nedara. Šitais ir pirmais gads, ka viņš šādā veidā ir, nu, tie zied kā taizlūzuši. Jo tur nu, nekā darīt nevar. Te zied ap 300 šķirņu tulpes un narcises. Daudzi Daugmales ziedu laukus dēvē par mazo Holandi, kas izslavēta ar saviem puķu dārziem. Visus dāžus saimniecībā veic pašu spēkiem. Meitas brauc un uz noti un mazdāli brauc palīgā uz tām izējumām dienām, kad nav darba dienas, jo visi jau strādā darbos, un tad jau mēs tikai divatā. Patīkam tas, ka tu cilvēkiem var nu, pasniegt kaut ko pozitīvu, emocijas. Gandarījumi dod, ka cilvēks tev novērtē to visu. Skaisti. Mēs mammai dzimšanas dienas svinam. Mēs atnācam mammai atrādīt skaistas puķis. Nu, ko mamma saka par to? Nu, ļoti skaisti, ļoti. Pavasaris kaut gan augsts, bet ļoti skaisti. Man trūkst vārdu, esmu sajūsmā, bet tas ir tāds milzīgs darbs. Tulpes, kuras ir pumpuros, izturēs. Bet kā stāsta saimnieks, puķis šo pavasari uzvedas neparasti, jo pavasaris ir apmēram 2 nedēļas atnācis ātrāk. Tāpēc arī puķis zied agrāk. Pirms ir iestājies noturīgs ciltums. Judita Čunka, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.